Varbūt sākumā liekas, ka tēma par apokalipsi un pasaules galu un visiem šiem sarežģītajiem jaunās derības tekstiem un jēdzieniem, ka tā ir kaut kādā ziņā ļoti abstrakta lieta. Bet īstenībā viens no galvenajiem mērķiem man arī šajā Bībeles studijā būtu mēģināt jums parādīt, cik tās lietas ir ļoti mūsdienīgas, vienmēr cilvēku dzīvē sabiedrībā klātesošas. Un īstenībā, ja mēs tā pa īstam sākam šos lielos jautājumus risināt un par viņiem kaut ko vairāk uzzinam, tad ļoti bieži mēs esam pat pārsteigti, cik tā ir ļoti interesanta un bagāta pasaule, kas mūs priekšā atveras. Nu lūk, tātad mūsu tēma ir viltus pravieši un antikrista laiks. Un es vēlētos dažus ievadvārdus sacīt un arī pastāstīt, kā es esmu iecerējis šo pusotru stundu organizēt. Proti, mēs to saucam par Bībeles studiju tieši tāpēc, ka es ievadā sacīšu kādus vārdus no savas puses. Tad jums būs iespēja jūsu grupās kopīgi izlasīt vai katram atsevišķi izlasīt vienu tekstu, pārdomāt viņu. Un tad, kad jūs būsiet savās grupās apmēram pusstundu par to parunājuši, tad man būtu liels lūgums, ka katra no grupām jūs sagatavojat vienu jautājumu, ar kuru tad mēs atgriežamies atpakaļ, izvēlaties no visiem iespējamiem jautājumiem vienu, un tad jūs mani to varēsiet uzdot, un tad mēs tādā veidā pabeigsim pēdējo pusstundu ar to, ka mēs kopīgi runāsim par lietām. Šis teksts ir manā rīcībā, tūdaļ es arī jums viņu padalīšu, izdalīšu. Tas ir fragments no Mateja evaņģēlija 24. Nodaļas, kas teoloģijā ļoti bieži tiek apzīmēts ar jēdzienu mazā apokalipse. Proti, ja Jāņa atklāsmes grāmata ir lielā apokalipse, lielā atklāsme, tad interesantā kārtā arī evaņģēlijos ir atrodamas dažas nodaļas, kuras runā par pēdējiem laikiem, par Kristus otro atnākšanu, par to, ko tas nozīmē. Un tāpēc, pirms jūs ejat runāt savā starpā un iedziļināties pašā Bībeles tekstā, es vienkārši gribu dažus jēdzienus vēlreiz drošības labad atkārtot. Mani kolēģi abi jau iepriekš to teica, bet vēlreiz uzsvēršu. Pirmkārt, šis vārds apokalipse, kas mums asociējās ar kaut kādām beigām, sabrukumu, ar kaut kādu katastrofu, šis vārds nozīmē tiešām, vārda būtiskā nozīmē atklāsme, un tas ir jēdziens, ar kuru apzīmēja daudzus dažādus tekstus, kas radās laika posmā starp veco un jauno derību, jaunās derības laikā, mazliet arī pat vēl pēc tam. Un šiem tekstiem bija raksturīgs tas, ko mācītājs Linards arī savā lekcijā īpaši uzsvēra, ka tie bija teksti, kuri tādos lielos kosmiskos mērogos, jēdzienos, metaforās runā, un to es gribētu ļoti pasvītrot, ne tikai par politiskiem, bet arī par garīgiem procesiem sabiedrībā. Tā doma bija tāda, ka apokaliptiskie teksti mēģina parādīt vēstures notikumu patieso jēgu, kura bieži vien virspusēji skatoties mums uzreiz nav redzama. Nu, mācītājs Linads gar un plaši to skaidroja, kā piemēram viens ticīgs ebrejs varēja uztvert situāciju, kad Romas vara sagrauj Jeruzalemes templi, nolīdzina šo pilsētu tā, ka akmens uz akmens nepaliek, un līdz ar to iznīcina šķiet visu pamatu, lai mēs ticētu, ka Dieva apsolījumi kādreiz piepildīsies. Kā mums saprast šādu situāciju? Pie tam nevis pēc tam to daļu nāk Mesija un sagrauj šo Romas varu un pabeidz šo pasauli grandiozā cīņā. Nē, paiet 20 un vairāk gadi un nekas nemainās, un Romas varai šķietami nekāda vaina nav. Kā mums saprast to, kas ar mums notiek? Un tad apokalipses autori kā likums runāja par sarežģītiem politiskiem un citiem jautājumiem šajās miklainajās formās, jēdzienos, lai atklātu mums to slēpto jēgu, kas patiesībā notiek un pie kā tad šie ārēji, varbūt nesaprotamie notikumi, mūs beigu beigās aizvedīs. Tieši tāda ir arī šī jēdziena nozīme tajā tekstā, kas jums tiks izdalīts, par kuru jūs domāsiet. Jūs redzēsiet, ka tur tiek runāts par kosmiskām lietām, par to, kā saule un mēnesis pārstāj spīdēt, par to, cik īstenībā dramatiskas lietas notiek. Bet atcerieties lūdzu vienmēr, ka tā ir valoda, kas runā par garīgiem procesiem sabiedrībā, lai parādītu šo procesu milzīgo nozīmi, milzīgo jēgu.
Pie tam jau vecajā derībā, pie dažiem praviešiem, mēs to varam tā spilgti redzēt, kā, piemēram, vērojot to, kas notika tad, kad izraelieši piedzīvo Bābeles trimdu, kad Izraela ķēniņvalsts tiek sagrauta un cilvēki tiek aizvesti trimdā, tad mēs lasam pie dažiem no praviešiem apmēram tādus tekstus, kur pravietis saka tā, es izgāju laukā, un es piekšņi redzēju, ka visa zeme ir tuksnesis, tur nav vairs nevienas dzīves būtnes, mēnesis ir satumsis, saule ir izdzisusi, viss ir tumsas pārsegts. Un, protams, ja mēs to tekstu ņemsim burtiski, tad ir runa par kaut kādu, es nezinu, kosmiska mēroga kataklizmu, bet mēs jau saprotam, ka tajā laikā saule turpināja spīdēt un ar mēnesi nekas ļauns nebija noticis un visticamāk zeme bija pilna ar dzīvām būtnēm, kā tas vienmēr ir bijis. Bet pravieša sāpes ir tik milzīgas, viņa cerības ir tik ārkārtīgi cietušas, ka rezultātā viņš saka, mana pasaule ir gājusi bojā. Un tad, kad jūs, teiksim, jaunajā derībā lasat par pasaules bojāju, jūs lasat dažādus dramatiskus tekstus, vienmēr lūdzu atceraties, ka tie ir jāinterpretē, jāskaidro caur šo prizmu, ka šajos vārdos tiek ielikta jēga, dziļa sāpe, dziļš iekšējs pārdzīvojums, kas mēģina mums kaut ko būtisku par mūsu dzīvi un šo pasauli atklāt. Tātad apokalipse saka to, ka tas, kas notiek vēsturiski virspusē, ir viena lieta, bet tie slēptie procesi bieži vien ir grūti redzami. Piemēram, var tā gadīties, ka ļaunums un nepatiesība un mēli kādu brīdi gūst uzvaru. Var tā gadīties, ka kādā brīdī cilvēki šķietam atkrīt atpakaļ savā attīstībā. Bet šī apokalipses literatūras sacība mums vienmēr ir jāatceras, ka šī pasaule ir radīta no kāda tāda spēka, kas to nemirkli nav pametis. Un tas nozīmē, ka viņš varbūt gan ļauj kādiem sev pretējiem spēkiem izpausties, taču agri vai vēlu tā īstā uzvara nāks, proti Dievs īstenos savu nodomu, viņš īstenos to, ko viņš ir iecerējis. Par to mazliet vairāk es runāšu rīt, kad mums būs specifiski tēma par šo pasaules galu, par to, kā mēs kā kristieši skatāmies uz laiku piepildījumu. Bet tātad vēlreiz apokalipse nav katastrofa kā tāda, tas ir mēģinājums atklāt mums vēstures dziļāko saturu, dziļāko garīgo nozīmi. Otrs iedziens, ar ko jūs ļoti bieži sastapsieties arī šajā apokaliptiskajā literatūrā, un arī tajā tekstā, kas būs jūsu priekšā, ir jēdzens viltus pravieši. Mūsdienu kristietībā ļoti iemīļots temats, kā jau atkal mācītājs Linnards to mums iezīmēja. Cilvēki, mēs šobrīd dzīvojam laikmetā, kurā mums atkal pēc neliela tāda pārtraukuma, varbūt pēc otrā pasaules kara, mums atkal sāk ļoti patikt vienam ar otru strīdēties, kaut kā savas pozīcijas ļoti aktīvi aizstāvēt. Un rezultāts ir tāds, ka mēs dzīvojam laikā, kurā par viltus praviešiem kristieši ļoti bieži saukā viens otru. Un tas ir, manuprāt, ļoti nozīmīgs temats mēģināt saprast, ko jaunā derība, ko Kristus pats saprot ar šo jēdzienu viltus pravietus. Jo lielāko ties šo jēdzienu lieto dažādas konservatīvas un pat fundamentālistiskas kristiešu grupas, kuru mērķis ir tātad sacīt, ka visi tie kristieši, kas mēģina kaut kā ticību saskatīt, saistīt ar mūsdienu situāciju, kaut kādā veidā redzēt, kurp Dievs mūs aicina. Tie kristieši, kuri neuzskata, ka pasaule virzās pretī sabrukumam, bet uzskata, ka pasaule virzās pretī savam piepildījumam un Dieva dotajam mērķim, ka tie tātad mūs maldina, un tie viltus pravieši ir visi tie, kas neturās pie klasiskām konservatīvām vērtībām, kas nerunā tā, kā mūsu senči ir runājuši, kā mēs esam pieraduši to darīt un runāt. Un līdz ar to, tas ir tāds labs lamu vārds, lai par viltus pravieti nosauktu jebkuru, kas tātad neatbilst mūsu domāšanai, neatbilst tam, kā mēs kristietību redzam un interpretējam. Un, maigi sakot, tas tā nav. Respektīvi, tas, ko nozīmē viltus pravietis, jaunās derības un Kristus tieši specifiski kontekstā mācībā ir kaut kas daudz konkrētāks. Jūs to redzēsiet šajās tekstos. Bet es tā vēlreiz pēc tam pārdomāju un iedomājos, ka varbūt man tas tomēr jums jāpasaka atklātā veidā, lai tās jūsu domas un diskusijas mazliet tomēr ievirzītu. Un proti, par ko ir stāsts? Stāsts ir par to, ka Kristus atnes šajā pasaulē vienu citu domāšanu.
Par to mans kolēģis pirms brīža runāja. Viņš atnesa mums pavisam savādāk domāšanu, sacīdams, ka bumbiņi ir mūsu pusē. Respektīvi, ka nevis Dievs uz mums ir ļoti dusmīgs un negribētu mums piedot, un nevis viņš ir tas, kas rada šajā pasaulē nepārtrauktus karus un nepārtrauktas cīņas, kur mums tagad ir viņa gods jāaizstāv un citam cits jāapkaro, bet ka situācija pilnīgi pretēja. Īstenībā Dievs mūs visus ir radījis, un viņš gribētu mūs visus redzēt savā valstībā, viņš gribētu visus savus bērnus sapulcināt, bet problēma ir mūsos, jo mēs paši dažādu iemeslu dēļ viens otru neesam gatavi dzirdēt, saprast, pieņemt, un lūdzu nejauciet vārdu pieņemt ar to, ka mums obligāti ir jāpiekrīt visam tam, ko citi cilvēki domā. Stāsti pavisam par kaut ko citu, stāsti par to, ka es respektēju otru cilvēku, kā Dieva radītu un sev līdzvērtīgu, pat tad, ja viņš domā citādi. Un Kristus to nepārtraukti rādīja, kā mēs esam sabūvējuši savā starpā milzīgi daudz visādas sienas, visādas nevajadzīgas senas aizvainojuma, nestas rētas, nesam sevī kā rezultātā, mēs neesam spējīgi bieži vien. Bez jebkāda tāda dziļāka pamata, mēs neesam spējīgi viens otru dzirdēt, viens ar otru būt kopā. Un viņš uzskatīja, ka tieši tā ir Dieva valstības galvenā problēma. Tas ir tas galvenais iemesls, kādēļ cilvēci nespēja nekādā veidā tikt uz priekšu. Tāpēc, ka visa mūsu enerģija aiziet apkarojot vienam otru, tā vietā, lai mēs sadarbotos, lai mēs risinātu savas problēmas, lai mēs dotos uz priekšu. Dievs šo pasauli ir uzticējis mums cilvēkiem, lai mēs par to rūpētos, lai mēs to koptu un sargātu, kā tas ir sacīts pirmajās Bībeles nodaļās, bet tā vietā mēs tātad veltījam savu enerģiju, lai viens otru ievainotu un pēc tam šos ievainojumus atrieptu un sabūvētu šīs minētās sienas. Viņš aicināja šo domāšanu mainīt. Kolēģis sacīja, apmēram, ko tas nozīmē. Proti pestīšana, tas nozīmē to dzīves transformāciju, to dzīves atbrīvošanu un pārveidošanu līdz saknei, kas rodas tanī brīdī, kad cilvēks iedomājas un aizdomājas, ka īstenībā problēma varētu nebūt Dievā, bet problēma varētu būt manī, ka īstenībā stāsti par to, kā es skatos uz lietām. No tā, kā es skatos uz lietām, ir atkarīgs, kā es viņas redzu, ko es redzu, atkarīgs no tā savukārt ir tas, kā es jūtos, kā es reaģēju, ko es daru, un rezultātā mēs esam tajā pasaulē, kurā mēs esam. Mēs īstenībā, tad, kad mēs piedzimstam kā mazi bērni, esam tik absolūti līdzīgi, bet tad mēs kaut kādā veidā brīnišķīgi viens otru padaram par tautas ienaidniekiem un mūsu idejas pretiniekiem, kā rezultātā jau pieaugušā vecumā mēs neesam spējuši šos kontaktus atrast. Tātad Jēzus nāca ar šo jauno koncepciju. Viņš saka, mainiet savu domāšanu, nāciet pie prāta. Dieva valstība nav kaut kur tālu. Dieva valstība ir šeit. Dieva valstība ir tur, kur mēs ticam, ka Dieva valstība ir šeit. Tur, kur mēs realizējam viņu. Un Jēzum tā galvenā metode, ar kuru viņš Dieva valstību sludināja un ar kuru viņš Dieva valstību realizēja, kā esam to pieminējuši vairākās lekcijās, bija kopīgie mielasti. Tas bija tas veids, kā Jēzus rādīja, kas notiek cilvēku starpā. Cilvēku starpā notiek tā, viņi viens par otru domā ļoti sliktas lietas, viņiem vienam no otra ir ļoti bail, viņi īstenībā ir aizdomi pilni, līdz ar to viņi būvē sienas, un jo vairāk viņi būvē šīs sienas, jo atklātāks ir naids, bet apsēdiniet viņus pie viena galda, panāciet to, ka šie cilvēki sāk sarunāties. Personiskā līmenī. Nevis stāstiet, ka tas otrs ir labs, viņš nemūžam neticēs. Neviens jums neticēs, ja jūs par viņu ienaidnieku stāstīsiet, ka tas ienaidnieks īstenībā ir labs. Bet apsēdiniet cilvēkus pie viena galda. Vienkārši apsēdiniet viņus pie viena galda. Lieciet viņiem būt kopā. Un no šiem personiskajiem kontaktiem viņi pēkšņi sapratīs, ka var jau būt, ka tie un tie visā visumā ir slikti, bet tas konkrētais cilvēks, ar ko es esmu sēdējis un turpinu sēdēt pie galda, izrādās ir tīri sakarīgs. Un tanī brīdī, kad es pieņemu šo konkrēto cilvēku, sāk pamazām drupt arī tās lielās sienas, konceptuālās sienas. Viena nācija, otra nācija, tie sliktie, tie labie. Nē, īstenībā tev ir jāiepazīst reālie cilvēki, tu sapratīsi, visi reālie cilvēki ir tik apbrīnojami cilvēcīgi. Viņiem ir viņu jautājumi, viņu problēmas, viņu grūtības un tā tālāk un tā tālāk. Un tāpēc tas, ko Jēzus darīja, viņš piedalījās mielastos, viņš organizēja mielastus, viņš sēdēja pie viena galda, viņš aicināja pie sava galda, viņš gāja tur, kur cilvēki viņu aicināja, jo tas bija veids, kā viņš ne tikai pasludināja, ka mēs visi esam viens, bet viņš
tādā veidā arī ļāva to piedzīvot. Viņš ļāva Dieva valstībai izpausties. Tāpēc savā pēdējā atvadu vakarā viņš arī kā tādu stūra akmeni visai tālākajai kristīgajai baznīcai lika nevis kaut kādu formulējumu pareizo ticības apliecību, ko viņš būtu nodiktējis saviem mācekļiem, lai tie beidzot pieraksta, un tad uz atlikušajiem gadu simtiņiem viņiem viss būs ticības ziņā skaidrs, bet pamats bija šis kopīgais mielas. Viņš teica tik ilgi, kamēr jūs varēsiet apsēsties pie viena galda, jūs esat mani mācekļi. Tik vienkārši tā lieta. Es esmu jūsu vidū ikreiz, kad jūs apsēršaties pie viena galda ar patiesu vēlēšanos saprast, ka mēs esam līdzvērtīgi cilvēki un mēs visi esam pulcināti vienā šajā kopīgajā esībā un pasaulē, kuras daļa mēs esam. Tad, kad jūs vairs nevarat apsēsties pie viena galda, ir milzīga problēma, jo tanī brīdī jūs sākat būvēt savas teorijas, kuras jūs aizvien vairāk vienu no otru attālin. Lūk, tātad Jēzus mācīja mums citādu domāšanu, Un šo citādo domāšanu viņš ietvērpa noteiktā veidolā, noteiktā mācībā. Un ja mēs runājam par viltus praviešiem, tad vispirms mums ir jārunā par praviešiem. Kas tad ir pravietis? Pravietis ir cilvēks, kurš jaunā skaidrībā, ar jaunu skaidrību, ar jaunu tādu iekšēju atziņu ir spējīgs saprast, kas ir Dieva nodoms, kas ir Dieva prāts. Un šādā nozīmē Jēzus bija pravietis. Jā, viņš bija vairāk nekā pravietis, bet viņš bija arī pravietis. Ko tas nozīmē? Viņš bija cilvēks, kurš skaidroja mums Dieva gribu, kurš mums skaidroja tas, to, kāds Dievs ir. Un viņš tātad mums mācīja šīs lietas, ka Dievs liek savai saulē spīdēt pār labiem un ļauniem un lietum līt pār taisniem un netaisniem, un šajā nometnē mēs esam tam liecinieki, vai ne? Kā viņš to nemitīgi dara? Mēs esam ļoti dažādi cilvēki, bet Dievs ļauj mums šajā pasaulē būt. Un mēs gribētu dažus cilvēkus no šīs pasaules izgrūst laukā, Dieva vārdā vai bez šī Dieva vārda, bet mums ir skaidrs, kuriem ir vieta un kuriem nav vieta šeit, bet viņi šeit visi ir. Un vienīgais iemesls, kādēļ viņi šeit ir tas, kas ir radījis šo pasauli, pieļauj to, ka viņi šeit ir. Un tas nozīmē, ka dīvainā kārtā mūsu debes tēvs mūs pieņem vairāk, nekā mēs pieņemam viens otru. Tā bija patiesi revolucionāra ziņa. Ja jūs esat dzirdējuši tādu vārdu kā evaņģēlijs, vai ne? Jūs zināt, ka tas sastāv no vārdu salikam eu, kas nozīmē labs un priecīgs un patīkams, un angelija no tā paša vārda, kur ir vārds angelos vai eņģelis. Angelija nozīmē vēstījums. Evangelija nozīmē labā vēsts. Un daži no jums esat jau no manis dzirdējuši, ka šis jēdziens evaņģēlijs bija tehniskais termins. Respektīvi, tas nav tāda kaut kāda nebūt laba vēsts. Nu tāda laba vēsts par to, ka Dievs ir labs. Nē. Evaņģēlijs bija tehnisks termins, ar kuru apzīmēja vēsti par varas maiņu. Romas impērijā, piemēram, tad, kad iepriekšējais imperators tiek nogalināts kā likums, vai nu tur ļoti retos gadījumos kaut kā pamanās pats nomirt, principā viņi visi tiek nogalināti, tad, kad imperators ir novākts, nāk nākamais vietā. Un tad pa visu impēriju tiek sūtīti ziņneši ar evangelio, ar labo ziņu, ka Cēzars ir miris un jaunais Cēzars ir stēties pie pults, pie ruļiem. Un kāpēc tā ir laba ziņa, jūs saprotat, tāpēc, ka viņi pēc definīcijas ir laba ziņa. Pamēģina nebūt priecīgs par šo ziņu. Tas var tev beigties ārkārtīgi bēdīgi, ja? Tāpēc, ka karalis ir miris, lai dzīvo karalis, tas ir patiesais evaņģēlijs. Evaņģēlijs par to, ka vara ir mainījusies. Lūk, Jēzum arī dzen bija šāds vēstījums, kā Dievu pravietim, vēstījums par to, kas ir tas, kas patiesībā šajā pasaulē valda. Un patiesībā šajā pasaulē valda nevis mūsu iebūvētie savstarpēji naidīgie priekšstati un pretrunas, bet šajā pasaulē pēdējais vārds pieder tam, kas mūs visus ir radījis. Un mums tam ir jātic, un kaut arī tas vēl nav redzams, agri vai vēl tas atklāsies. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir saistīts ar pašu realitāti. Tas ir saistīts ar to, kā šī pasaule vispār kopumā patiesībā darbojas. Un tāpēc Jēzus vēsts bija par to, un ir par to, ka Dieva valstība, tātad vai šī Dieva vara ir šeit un tagad, mums ir jāmaina mūsu domāšana, kam pieder pēdējais vārds, kas ir īstie atskaits punkti, kolēģis runāja par kritērijiem, kas ir tie kritēriji, iepretī kuriem mēs varam izmērīt un izvērtēt savu dzīvi, un ja mēs, Šo domāšanu tātad būsim piedzīvojuši, šo domāšanas maiņu būsim piedzīvojuši, tad attiecīgi mūsu dzīve, mūsu attiecības
un beigu beigās šīs pasaules likteņi būs pavisam citādi. Samērā skaidra ir šī vēsts, samērā no vienas puses vienkārša. Bet, mīļie draugi, ir viena neliela problēma. Un problēma ir tajā, ka tas, ka mēs ar jums piemēram šeit vienotos, ka visi cilvēki ir līdzvērtīgi un ka mums ir jāmēģina uztvert jebkurš cilvēks kā savējais vai kā potenciāls savējais, un tā ir vienīga atšķirība. Ir mums savējie un ir tie cilvēki, kuri varētu kļūt par mūsu savējiem, ja mēs viņam spērtu soli pretī, līdzīgi kā žēlsirdīgais samarietis spēra pretī soli tam, ko viņš redzēja uz ceļa guļam. Kurš tad ir mans tuvākais? Tas, kurš man palīdz, tas, kurš nāk man pretī, tas, kuram es varu iet pretī. No vienas puses tas ir ļoti vienkārši, izņemot vienu gadījumu. Proti, mēs saskaramies ar cilvēkiem, kuri negrib šādi domāt. Nevis nevar, nevis kaut kādā ziņā ir apdalīti. Viņi negrib šādā veidā domāt. Viņi uzskata, ka īstenībā tā nav pareiza koncepcija, izdevīgāk un pareizāk man ir pieturēties pie tā, ka ir savējie un ir svešie. Ar savējiem es esmu labs un viņus mīlu, ar svešajiem es viņus atgrūžu un es viņus atstumu. Ja mēs tādā veidā uz šīm lietām paskatāmies, tad attiecīgi aicinājums citam citu respektēt un pieņemt ir ļoti problemātisks. Ko mums darīt ar šādiem cilvēkiem? Tātad iedomājieties, ko darīt cilvēkiem, kuriem ir tā kā atvērusies tā apziņa, ka īstenībā mūsu savstarpējās pretrunas un cīņas bieži vien ir mūsu pašu grēcīgumu radītas, un īstenībā mēs varētu iet viens otram pretī, ko darīt ar cilvēkiem, kuri tur otrā pusē, ja tā drīkst teikt, saka, ka viņi to nemaz negrib darīt, un viņi grib palikt spītīgi pie savas ļoti polārās pasaules redzēšanas. Ja mēs mēģināsim viņus piespiest, domā tā, kā mēs domājam, mēs nonākam pretrunā tam, kas, ko mēs sludinām, kas mēs esam. Ko mēs varam darīt? Un īstenībā tā atbilde bija tāda, mums ir jāļauj tiem cilvēkiem domāt tā, kā viņi domā, līdz brīdim, kamēr viņi redzēs no mūsu dzīvā piemēra, ka var būt savādāk, un tieši tāpēc, ka viņi redzēs alternatīvu, viņi varbūt kādā brīdī gribēs mums pievienoties. Tāpēc tas interesantais un sarežģītais, ko jūs lasot jauno derību, vienmēr lūdzu paturiet prātā, ir, ka arī evaņģēlijos ir zināms nošķīrums. Nošķīrums un aicinājums nošķirties no tiem, kas ir nosacīti, kas neatbilst tam Kristus garam, tam evaņģēlija vēstī. Bet es gribu, lai jūs ļoti saprotat, draugi, ka tas nenozīmē to, ka evaņģēlijā ir ieprogrammēts, ka ir daži cilvēki, kas ir Dievam tīkami un daži nē, un stāsts varētu būt par to, ka es, lūk, esmu morāli ļoti stabils, bet citi cilvēki ir amorāli, un tāpēc viņiem Dieva valstībā nav vietas, un tāpēc tev jāvelk robežu, kurš ir iekšā un kurš ir ārā. Bet stāsts ir tikai par šo vienu lietu. Iekšā var būt tikai tie, kas grib būt iekšā. Ļoti vienkārša lieta. Un Jēzus runāja savās līdzībās daudz un dikti par šo lietu. Kā tas ir, ka Dievs uztais lielo mīlestību, viņš aicina visus cilvēkus, bet cilvēkiem atrodas iemesli, kādēļ viņi negrib nākt iekšā. Un tad, ko Dievs dara, viņš ļauj viņiem nenākt iekšā. Tas no vienas puses ir taisnīgi, no otras puses tas ir savā ziņā pat sots šiem cilvēkiem, jo beigu beigās viņi palaiž garām savu iespējams vislabāko iespēju, kas viņiem ir dot. Tāds aicinājums bija tāds. Pulciniet visus, ļaujiet nākt visiem, bet tiem, kas grib turpināt ienīst, no tiem vienkārši distancējieties. Respektīvi, nemēģiniet ar varu viņus salauzt. Sludiniet viņiem, bet pats galvenais uzmanieties no tā, lai šis naidīgums nepārmetās uz jums pašiem. Un savā ziņā apzinieties to, ka ar varu cilvēku mainīt nevar, to nedaram mēs un to nedara arī Dievs. Kāpēc tik garis to jums stāstu? Tāpēc, ka viltus pravieši, kā likums, izmanto šo nelielo aspektu Kristus mācībā, lai atjaunotu veco domāšanu. Viltus pravietis tā tad ir cilvēks, kurš lieto kristīgu terminoloģiju, lai patiesībā paustu nekristīgus uzskatus. Un šeit es nerunāju par morāles kaut kādām niansēm. Es šeit runāju par to lielo domāšanas maiņu, ko mans kolēģis Kaspars tik precīzi iepriekšējā lekcijā iezīmēja. Stāsti par to, ka Jēzus atnes mums noteikti domāšanas veidu, viņš to aprakst noteiktā valodā, bet šī valoda paredz to, ka ne visi evaņģēliem atsauksies, un tie, kas neatsaucās, tie paliek ārpusē.
Un tieši šis mazais aspekts ir tas, kas ļauj pēc kāda brīža noteiktiem cilvēkiem izmantot viskristīgāko terminoloģiju, vēlreiz atkārtošu, lai caur to atgrieztos atpakaļ pie šī vienkāršotā sadalījuma – mūsējie un svešie, tie, kas pieder mūsu sarakstam un tie, kas mūsu sarakstam nepieder. Ja? Un tur nav vairs tas, ka tie ir tie, kas pieder mūsu sarakstam, bet viņi vienkārši nav iekšā, tāpēc, ka viņi paši to negrib, bet tie ir kādi, kas mums patiesībā nepatīk, un tāpēc mēs viņus pasludinām par nekristīgiem, nepiemērotiem evaņģēlījumam, nepiemērotiem debesu valstībai. Jēzus zināja, mīļie draugi, ka viņa vārdi tiks sagrozīti līdz nepazīšanai. Viņš zināja, ka kamēr tas gars ir dzīvs, kamēr viņš pats var visu koriģēt, tā ir viena lieta. Bet pēc kāda laika noteikti agri vai vēlu cilvēki atradīs veidu, vēlreiz atkārtošu, kā savu neiecietību paslēpt kristīgā terminoloģijā. Un, mīļie draugi, kristīgās baznīcas vēsture ir spilgta liecība, ka pamatā tas ir bijis tā. Un tikai atsevišķos gadījumos un atsevišķās situācijās tas ir bijis citādi. Tāpēc tad, kad jūs lasat par viltus praviešiem, lūdzu vienmēr pievērsiet uzmanību, kas ir tas, ko šie viltus pravieši dara un kādā veidā viņi to dara. Tātad runa ir par domāšanas maiņu, kas tiek ietērta jaunā valodā, bet šī jaunā valoda pati par sevi negarantē to, ka tā domāšanas maiņa ir notikusi. Ja? Tātad normālos apstākļos, kamēr mums nebija jaunās derības kanons, lai es būtu kristietis, man vajadzēja Kam vajadzēja ar mani notikt? Kā jūs varējāt zināt, ka jūs esat kristieši, jums nav jaunās derības, jums nav teoloģijas grāmata, jums nav nekādu formulējumu, jums nav nevienas ticības apliecības, jums nav neviena dievkalpojuma kārtība, kas būtu uzrakstīta brīnišķīgā melnā vai brūnā grāmatā, kuru jūs varētu izlasīt. Kā es varu zināt, ka jūs esat kristieši? Man atbildi ļoti vienkārši pēc jūsu attieksmes. Vai nu jūs esat kristieši, vai jūs neesat kristieši. Vai nu jūs darat pa vecam, vai nu pa jaunam. Vai nu jūs veco darību interpretējat tā, kā farizēnu rakstu mācītāji to darīja, vai jūs to interpretējat tā, kā Kristus to darīja. Es vienīgais kritērijs ir tava reāla dzīve. Vēlāk tad, kad kristieši labi gribēdami to visu pieraksta skaitrās formulās, parādās alternatīva sacīt, ka es esmu kristietis tāpēc, ka es lūk lasu Bībeli, ka es lūk īstenībā atbilstu, piekrītu kaut kādiem formulējumiem, es katru svētdienu noskaitu vajadzīgās ticības apliecības formulas, tāpēc es esmu kristietis, jo es piekrītu kristīgām koncepcijām. Bet tieši šeit viltus pravietība ir vienkārši brīnišķīga, te ir brīnišķīgas durvis, pa kurām viltus pravietība mūsos var ienākt, jo mēs esam atrāvuši saturu no formas, vārdus no tā gara, ko īstenībā šie vārdi sākotnēji gribēja nest. Un tāpēc tad, kad mēs runājam, mīļie draugi, par lielajiem notikumiem, kas stāv mums priekšā, Kristus mūs brīdināja. Viņš mūs brīdināja par divām lietām, par to rītā runāsim vairāk, bet šodien jūs jau šajā tekstā varēsiet to ieraudzīt. Viņš brīdināja par divām lietām. Viņš brīdināja par to, ka šī pasaule nebūt nepieņems evaņģēliju tik viegli, kā to varētu domāt. Nu, vai tad tā nebūtu brīnišķīga vēsts, ka mēs visi esam aicināti uz vienu kopību, un visi cilvēki varētu teikt, āmen, mēs esam gatavi tajā ietiekšā. Nekā tam līdzīga. Nekā tam līdzīga. Šī ir vēsts, kura grauj līdšanējo lietu kārtību, kā kolēģis to skaidroja, un līdz ar to rada milzīgu pretestību. Nu, nav nekā pretējāka, kā aicināt cilvēkus, saskatīt viņu pretiniekos, ienaidniekos, domstarpību nesējos, potenciālos draugus, potenciālos savējos. Nu, tas ir vienkārši izaicinājums. Tā ir nodevība, tas ir kaut kas briesmīgs. Un tāpēc Jēzus paredzēja, ka evaņģēlijs sastapsies ar milzīgām pretrunām. Kosmiska mēroga cīņām un pretrunām. Kaut arī Jēzum ir taisnība. Viņš sacīja, īstenībā debes un zeme zudīs, bet mani vārdi nezudīs. Viņš sacīja, tas, ko es jums saku, tā vienkārši ir patiesība. Cilvēki vienkārši ir cilvēki. Pārējais ir mūsu smadziņu saturs. Īstenībā man ir taisnība, viņš saka, bet tas nenozīmē, ka cilvēki ir gatavi to pieņemt. Un tāpēc esiet gatavi, ka jūs nesapratīs, ka jūs pārpratīs, jums darīs pāri, jūs paši dabūsiet ciest,
Un jo tuvāk nāks tas brīdis, kad daudzi cilvēki sapratīs, ka tā vecā domāšana nedarbojas, jo asākas un krampjaināks būs šīs cīņas un pretruns. Un īstenībā tas, ko Bībele sauc par pēdējiem laikiem, pirms pasaules gala, ir tieši tas periods, kurā tā tad notiek šīs te ļoti dramatiskās cīņas, kā rezultātā, mīļie draugi, sastopoties ar bezgalīgu naidu no tiem, kurus bezgalīgi kaitina ziņa par to, ka Dievs pieņem arī tos, kurus mēs negribētu pieņemt. Šis naids automātiski, nu ne automātiski, bet gan drīz automātiski, mēdz pārmesties uz mums pašiem. Un tas ir tas briesmīgākais, kas ar mums var notikt, ka sludinādami kristietību mēs beigās paliekam vēl pagāniskāki un vēl šausprātīgāki nekā tie, ar kuriem mēs tā kā nosacīti cīnamies vai kurus mēs gribam mainīt. Tā ir viena lieta. Un otra lieta ir šie viltus pravieši. Proti, ka Jēzus sacīja, ka īstenībā, jo tālāk laiks iet uz priekšu, jo lielāka iespēja kristietībā mums sastapties ar situācijām, kurās kristīgos vārdos tiek ietēpta nekristīga vēsts. Un tas ir vislielākais izaicinājums, draugi. Vienā brīdī mēs vairs nespējam atšķirt, kas tad ir un nav kristīgs. Kas tad ir un nav nācis un saistīts ar Kristus pašu. Līdz ar to jautājums ir, kā mums šīs lietas atšķirt, kādā veidā mums ieraudzīt šo lielo cīņu, kā dzimst jaunā pasaule, kā dzimst tā cilvēku kopība, kura mācās redzēt lietas savādāk, un kādi ir izaicinājumi, kas mūs šajā procesā sagaida. Šajā brīdī es esmu pusstundu runājis, pielikšu punktu. Es gribētu jums izdalīt tagad materiālus. Mans priekšlikums ir nesarežģīsim lietu, un mēs varētu kaut vai pēc tām pašām krāsām vai grupu nosaukumiem vienkārši sadalīties apmēram tur, kur jūs vakar arī dalījāties pirmo reizi, tad, kad jūs apskatījāt iespēju šī vakara izrādē. Lūdzu, vienkārši tur arī sapulcējieties, lai atrastu kādu vietiņu, varbūt citu vietiņu, kur jūs varat parunāt. Un mans lūgums būtu tāds, ka katra no grupām vienkārši pusstundu laika velti tam, lai izlasītu tekstu. Man būtu lūgums, ka kāds no jums šajā grupā izlasa to skaļi visiem priekšā. Jūs par to padomājat, padiskutējat savā starpā, dalaties ar to, kāda iespēja jums ir, un jūs vienojaties par vienu jautājumu, pašu svarīgāko jūsprāt jautājumu, kas jums roda šo tekstu lasot. Un tad pēc pusstundas mēs sapulcēsimies atkal šeit kopā, un es labprāt uzklausīšu šos jūsu jautājumus, un tad mēs mēģināsim kopīgi ar viņiem tikt galā. Vai mēs varam tā darīt? Vai tas būtu pieņemami? Vai ir saprotams uzdevums? Vienam cilvēkam būs no grupas uzdevums uzdot jautājumu. Tas grūts uzdevums, bet nu mēģiniet tikt galā. Es esmu sakupējis šeit diezgan daudz eksemplārus, tā kā lūdzu, es tagad padošu vienkārši paņemiet lūdzu katrs pa vienam un sadalieties grupās. Mēs tiekamies ar jums šeit 5:45. Lūdzu, būsim precīzi. Paldies! Nu tā, mīļie draugi, mūsu rīcībā ir aptuveni pusstunda laika, un kā jau mēs vienojāmies, mēs necentīsimies tagad pārstāstīt to, ko jūs grupās runājāt. Jūs bijāt pietiekami daudz, un es pieņemu, ka ne tu visu nevarēju paspēt izrunāt. Bet tādā brīvā formātā man būtu tāds lūgums, ka mēs tad pieķeramies šiem jūsu jautājumiem. Man nav nekāda īpašā priekšstata, kuram pirmajam jādod vārds. Ļausim, lai smilgas nonāk lejā, bet tā citādi. Ko? Es neizsaucu grupu, nē, bet to drīkst sākt, ja tev ir jautājums, droši. Labdien, man sauc Elīna un es esmu no Griezēm. Mūsu grupas jautājums saistās ar 27. Pantu, jo kā zibens nozipsnī austrumos un atplaiksnī līdz pat rietumiem, tāda būs arī cilvēka dēla atnākšana. Tas jautājums, kādas būs šīs zibens formas, nu tieši simboliskā nozīmē, vai
kas mūsos, kādas mūsu sajūtas būs, kad tas notiek? Ļoti interesants jautājums par zibens formām. Bet es saprotu droši un jautājumu, mazliet gribu paskaidrot, ka pa daļai, kā jau jūs to nojautāt no maniem uzvedinošajiem jautājumiem, īstenībā stāsts ir par to, ka Kristus nāk divas reizes. Vienreiz viņš jau atnāca, un tas bija ļoti konkrēts veidols, konkrēts cilvēks. Šī jaunā domāšana, tāda ir kristīgā pārliecība, sākās vienā ļoti konkrētā veidā, ļoti konkrētā vidē, ļoti konkrētā laikā. Tā ir tā kā tā mazā rauga piciņa, tā mazā sinepju sēkliņa, kas šajā pasaulē tika iemesta, iekrita, vienalga, kā jūs to nosauksiet. Un kopš tā mirkļa, šī Kristus domāšana un viņa idejas, ja tā drīkst teikt, vai viņa vēsts, evaņģēlijs, vienalga atkal, kā jūs to sauksiet, šajā pasaulē izplatās. Un kaut arī šobrīd to varbūt nevar redzēt, un nevienmēr tas tiek saistīts atklātā veidā ar jēdzienu un vārdu Kristus, tas ir nenovēršams process. Tas ir tā, it kā, nu, ja tev tās acis ir sākušas vērties vaļā, tad viņas atverās. Tad tu sāc atšķirt, kas ir gaisma un kas ir tumsa. Un tāpēc šis te teksts pretstata viltus Kristus, antikristus, tos, kas stājas Kristus vietā, kuri atkal grib būt lokāli, kuri grib sākt kaut ko jaunu, kuri grib sacīt, te es esmu vai tur viņš ir, un šie ir tie īstie, un tie nav tie īstie, to pretstata tā īstajai Kristus atnākšanai, kas tiek salīdzināta ar zibens atspīdēšanu. Un zibens, kā jūs zināt, kad viņš noplaiksnī, tad ir tā kā zibspuldze milzīga, vai ne? Kas nozīmē, ka uz brīdi, uz sekundi, mazākā sekundi, izgaismojas pilnīgi viss. Un tā, kā es to tekstu saprotu, tā vēsts ir tāda, ka Kristus evaņģēlijs neredzami turpina savu darbu, un vienā brīdī cilvēki konstatēs, ka tas, kas toreiz bija vienā cilvēkā, vienā konkrētā punktā, ir pārņēmis visu. Tas ir atklājies un tagad ir klātesoši pilnīgi visos. Nu, viens piemērs esat jūs katrs personīgi. Jūs līdz ar apstulu Pāvilu varat sacīt, ka īstenībā nedzīvoju vairs es, bet manī dzīvo Kristus. Tas ir tas brīdis, kad tas, kas bija toreiz ārpus manis konkrētā vietā un punktā, ir tagad arī klātesošs manī. Un savā ziņā tā ir daļa no šīs Kristus otrās atnākšanas, kura vairs nav fiziska, viena cita cilvēka veidolā, bet ir garīga šajā izpratnē, ka mūsu apziņa mainās, mūsu uztvere mainās. Es saprotu tas par to katapultu. Bet, mīļie draugi, nākamo jautājumu, droši. Jā, labdien, Sienāzes Normunds. Mūsu grupas jautājums izriet no 24. Panta, kurš saka, jo celsies viltus kristi un viltus pravieši un rādīs lielas zīmes un brīnumus. 30 minūtes, diemžēl, mums bija par maz, lai mēs saprastu atšķirību starp šiem diviem terminiem. Tāpēc gribētu starp antikristu un viltus praviešiem. Jā, un tāpēc gribētu zināt jūsu viedokli, un tas vēl viens varbūt mazais jautājums ir, vai katrs kristietis var būt praviets? Viltus pravieši un antikristi vai antus... Antikristi 24. Pantā viltus kristi. Doma, manuprāt, ir ļoti vienkārši. Par to, kas ir viltus pravietis, es jau mazliet tā kā skaidroju. Tātad tas ir cilvēks, kurš lieto kristīgu terminoloģiju, lai atgrieztos pie nekristīgas vai pirmskristīgas domāšanas. Viens kārtīgs farizējs, kristīgs farizējs, piemēram, varētu būt ļoti labs piemērs šādam procesam. Savukārt viltus kristus vai antikrists, ļoti interesanti šis vārds, antikrists nenozīmē Kristus pretinieks. Anti nozīmētu ne tikai pretinieku, bet to, kas ir otra vietā. Antikrists ir kaut kas, kas stājas Kristus vietā.
Un šādā nozīmē viņš viņam ir pretējis, ka īstais tiek viltots, īstais tiek aizstāts ar kaut ko citu. Un viltus kristi tā tad ir viltus mesijas. Nāks viltus pravieši un viltus mesijas. Nāks visādi glābēji, visādi pestītāji, visādi problēmu risinātāji. Bet viņu risinājums nebūs tas oriģinālais Kristus risinājums. Bet šie jaunie, kaut, nu, jaunie vecie faktiski piegājieni, kur atkal mēs skaldam, valdam, darbojamies pa vecam. Un tādā ziņā tur ir tā mazā niansa. Uz jautājumu par to, vai katrs kristietis var būt pravietis, jā un nē, atkarīgs mazlietiņi no tā, ko jūs precīzi saprotat šai gadījumā ar iedzienu pravietis, jo no vienas puses mēs visi esam ķēnišķīgi priesteri, un ar to vārdu priesteris netiek apzīmēts tikai tas, ka nu, mēs esam priesteri, bet ne pravieši. Bet iet runa par to, ka katram kristietim ir daļa pie šī lielā Kristus uzdevuma. Un mēs visi esam Kristus mācekļi, un mēs visi esam aicināti par viņu liecināt, un šādā nozīmē mēs visi esam, un mums būtu jābūt savu veidu praviešiem. Kas pravietojam, ja ne ar vārdiem, ja ne ar to, kas stāvam kancelē, tad vismaz ar savu dzīvi, ar savu attieksmi, ar to, ka cilvēki mūsos ierauga šo alternatīvu, šo Kristus ceļu. Protams, ka man jāpiemin, ka pravietis kā tāda specifiska dāvana, kā cilvēks, kurš ir spējīgs ļoti precīzi un skaidri izprast Dieva ceļus, attiecināt Dieva atklāsmi, varbūt daudziem jau vispār zināmo uz konkrēto situāciju, tā ir īpaša dāvana. Apostols Pāvils runā, ka tā ir viena no svētā gara dāvanām, un atšķirībā no svētā gara augļa, par kuru runāja Kaspars iepriekš arī, pieminēdams tās dažādās labās rakstura īpašības, atšķirībā no augļa, kas ir, kam jāpiemīt, kam vajadzētu piemīst katram kristietim, nevarētu būt viens kristietis, kas varētu sacīt, es esmu ļoti kristīgs, bet neiecietīgs, bez mīlestības, nepiedodošs un ļauns, bet tā visādā ziņā, piemēram, lēnprātīgs. Ja? Tur ir kaut kāda confusion. Īstenībā tas ir kaut kāds viens veselums, tā ir kaut kāda noteikta dzīves uztvera un veids, bet dāvanas var būt dažādas. Dāvanas var būt, var nebūt, vienam vairāk padosies, nezinu, tur būt līdzās un aizlūgt un kalpot, tādā veidā citam vairāk būs dot dāvanu skaidrot lietas, paust Dievu gribu. Kādam citam būs varbūt vairāk dāvanu ieskatīties un kaut kā ļoti intuitīvi just, kurp mēs ejam, ja mēs darīsim tā vai savādāk. Un es tikai gribu ļoti jums pievēst jūsu uzmanību, ka vecās darības pravieši nebija vienkārši gaišreļi, bet viņi drīzāk bija cilvēki, kas vienmēr lika cilvēku priekšā, nu, tautas priekšā izvēles, un viņi teica tā, ja mēs darīsim tā, tad būs tā, un ja mēs darīsim savādāk, tad būs citādi, un aicināja izvairīties no tās izvēles, kas ved postā. Tāpēc pravieša aicinājums ir atgriezieties no grēkiem. Viņi nevis pravieto, ka būs slikti vai būs labi, to dara parasti viltus pravieši, viņi visu zina, bet īstais pravietis saka atgriezieties no grēkiem. Ja jūs atgriezīsieties, jūs tapsit izglābti, ja nē, tad būs pavisam cits scenārijs. Lūdzu. Lūdzu, lūdzu. Mums ir komanda līdakas, un mums vienu jautājumu jau atbildēja aptuveni, un mums tagad palika vēl divi jautājumi. Pirmais mums ir jautājums tāds, kāpēc tiek tenī 27. Pantā tiek saukts cilvēka dēla atnākšana, ko nozīmē cilvēka dēla. Un otrais ir, jā, vai atnāks tas tā lieta kā parādība, vai tas atnāks kā persona? Jā, ļoti labs un ļoti zīmīgs jautājums. Jēzus ik pa brīdim sevi sauc par cilvēka dēlu. Ilgu laiku teologi nevarēja, un arī vēl tagad, ja es pareizi saprotu, nav līdz galam vienojušies par tēmu, vai ar šo jēdzienu Kristus gribēja pasvītrot kaut kādu savu īpašo statusu, atsaukdamies uz Daniela grāmatu, kur kāds cilvēka dēlam līdzīgs tiek aprakstīts, un no turienes nāk šis tituls cilvēka dēls kā Mesijas tituls, jeb arī varētu būt tā, ka Jēzum patika sevi saukt par cilvēku.
Nu, latvieši mēs nesakam cilvēka dēls, mēs sakam cilvēka bērns. Ja mēs sakam cilvēka bērns, tas nozīmē, ka mēs gribam pateikt, nu, cilvēks, nu, viens normāls cilvēks. Un tad, kad viņš sevi sauc par cilvēka dēlu, lūk, tas ir tas jautājums, vai viņš grib sevi izcelt, ja varbūt gluži otrādi viņš grib sacīt, ka īstenībā viņš iemieso to, kas cilvēks ir. Viņš nav nekas cits, kā patiesība par to, kas ir cilvēks. Viņš vienlaikus ir arī patiesība par to, kas ir Dievs, jo būt patiesam cilvēkam nozīmē atspoguļot Dievu. Dieva līdzības nesējam būt. Tā kā tie termini nav pretrunā. Bet šis jūsu jautājums ir ļoti interesants, tāpēc ka tāda būs cilvēka dēla atnākšana. No vienas puses visiem skaidrs, viņš runā par sevi, viņš runā par titulu. No otras puses, tā ir tiešām pārdomu vērta tēma, ka Jēzus vai Kristus otrā atnākšana ir vienlaikus arī patiesā cilvēka tapšana. Tas ir stāsts par cilvēces nobriešanu. Tad, kad cilvēce ir sasniegusi savu briedumu, kad viņi beidz karot vienu ar otru, kad mēs beidzam viens otram darīt pāri, mēs esam kļuvuši par normāliem, pilnvērtīgiem cilvēkiem, tādiem, kādiem mums varbūt oriģināli vajadzēja būt un kādi vienīgie mēs varam būt. Un līdz ar to jūsu papildu jautājums ir ļoti līdzīgs, teiksim, tieši saistīts. Proti, jūs sacījāt, vai nāks, kā tu jūs teicāt, tur, parādība, jā, vai nāks persona. Un man ir ļoti grūti to nošķirt, jo Kristus, kas bija Kristus? Nu, viņš bija persona. Bet no vienas puses viņš tātad bija Jēzus, konkrēts vēsturisks cilvēks. No otras puses kristieši vienmēr ir sacījuši, ka šajā Jēzu no Nāceretes iemiesojās Kristus. Tātad kaut kas, kas ir pirms šī vēsturiskā cilvēka un pārāks par šo konkrēto formu, kurā tas izpaužās. Un tāpēc es jums sacīšu tā, ka arī tajā lielajā atnākšanā, tajā otrajā atnākšanā, no vienas puses iet runa par procesu, ja gribat par parādību, bet no otras puses, protams, ka kaut kādā ziņā tā ir tā pati dievišķā klātbūtne un persona, par kuru mēs sakam, ka tā iemiesojās arī dzen Jēzu no Nāceretes. Tāpēc, piemēram, mans kontra jautājums būtu, lai jūs saprastu, kur ir tā problēma, mans kontra jautājums būtu, ka tad, kad apustulis Pāvils saka, ka nedzīvoju vairs es, bet manī dzīvo Kristus, vai viņš domā, ka jūsos pastāv paralēla persona, neatkarīgi no jūsu personas, jeb viņš runā par jūsu personas transformāciju un saistību ar to pašu garu, ar to pašu impulsu, kas bija Jēzu no Nāceretes. Tā kā tie ir ļoti sarežģīti, smalki jautājumi, bet es sacīšu, ka gan. Nu, kurš tagad lietu gribēs nākt, vai ne? Uzdot jautājumu. Bet jāmēģina skriešus. Lūdzu. Droši. Drosmīgākie pa priekšu. Tad mēs Auni varbūt gribētu pajautāt, jā, ko nozīmē šeit teikums, bet kas izturēs līdz galam, tas tiks izglābts. Tad, kā izturēt? Un vēl bija par, es šeit neatradu to tekstu, par dzemdībām, ka it kā dzemdības laiks mainīsies kā dzemdība. Par dzemdībām un izturību. Ļoti cieši saistīts lietas. Tā pirmā lieta ir par tām dzemdības sāpēm. Jā, patiešām Jēzus lieto šo metaforu, ka ir vecā pasaule, un viņas iekšienē rodas jauns cilvēks, jaunā pasaule. Ir vecā sabiedriskā kārtība un sistēma, un viņa vēl ļoti ilgi pastāv un pastāvēs. Bet tur vidū, kā es iepriekš to sacīju, tiek iesēta šī sēkliņa. Tur sākās šis jaunais process. Un teorētiski, un es diemžēl esmu spiests ar trīs līnijām pasvītrot, ka tas ir teorētiski, baznīcai un draudzei vajadzētu būt tai alternatīvajai videi,
kurā šie jaunie principi sāk vispirms tikt realizēti. Un kamēr pārējā sabiedrība vēl ar vienu ir pa vecam domājoša, kristiešiem vajadzētu domāt savādāk. Viņiem vajadzētu iemiesot mīlestību ļoti taustāmā, ļoti konkrētā veidā un veidolā. Un tad Jēzus saka, ka tāpat kā bērns aug mātes organismā, un līdz zināmai robežai tur nav tādas, tas ir grūti abiem, bet tur, tas viss notiek, kaut kādā ziņā tas viss tur pastāv līdzās. Un tad pienāk tas mirklis, kad tas tā vairs nevar turpināties. Un tad sākas izšķirošs process, ļoti sāpīgs, ļoti bīstams, ļoti grūts, process, kurā tas bērns iegūst savu jauno dzīvi, viņš izlaužas laukā no visiem tiem rāmjiem, kuros viņš līdz tam ir bijis, un viņš piesaka sevi. Ja viss veiksmīgi veicās, tad ir piedzimis jauns cilvēks. Līdzīgi viņš saka, ir ar Dievu valstību, tā sākas atsevišķās vietās, kā atsevišķu uzplaiksnījumu, bet nāks laiks, kad viņa izlauzīsies no visām robežām un kļūs par dominējošo spēku, kas īstenībā ir pasaules nākotnes iemiesojums. Un tādā nozīmē, tātad šī metafora par dzemdībām ir ļoti, manuprāt, laba, jo viņa parāda šo cīņas aspektu, ka tā ir sarežģīta lieta, tā nav vienkārša lieta. Cilvēki mainās grūti, sabiedrība mainās lēni, un ja viņi mainās ātri, tad viņai riski kļūdīties. Un tad jūs runājat par to, jautājat par to izturību. Un tas atkal ir ļoti interesants moments. Es faktiski jau garām ejot to pieminēju, vienkārši atkārtošu, ka galvenais apdraudējums Kristus vēstī ir tas, ka saskaroties ar naidu, mēs instinktīvi atbildam ar naidu. Tas ir iebūvēts mūsu organismā. Mēs kopējam citus, mēs atdarinam citus. Un līdz ar to, piedzīvojot šīs sāpes un problēmas un grūtības, cilvēkos tolerants līmenis krītās, viņu spēja redzēt situāciju krītās, un rezultātā, viņš saka, tajā beigu cīņā pastāvēs ļoti liels risks, ka paši kristieši tiks ieļaunoti, aizvainoti, un rezultātā pazaudēs visu, jo, ja sāls ir nederīga, ar ko tas sālīs, ja kristieši vairs nav atšķirīgi no tiem, ar kuriem viņi nosacīti garīgi cīnās, tad par kādu garīgu cīņu mēs runājam. Tad mēs runājam vienkārši, ka cīnās divas reliģiskas sistēmas, kuras abas divas ir absolūti identiskas. Šeit es negribu iet ļoti dziļi tajā iekšā, bet es, piemēram, iedomājos, ka kristietībai šodien Eiropā saskaroties ar teiksim, radikālām, fundamentālistiskām, reliģiskām formām, ir ļoti liela tendence sacīt, ko? Viņi šādi agresīvi, tā mēs arī. Kas tam mums nav ieroči, kas tam mēs nevaram viņus nobumbot? Protams, ka mēs varam. Un atbildi ir, jā, protams, mēs varam, bet tas jautājums ir tieši tas, vai mēs ar kaut ko patiešām atšķiramies no viņiem. Un ja mēs ne ar ko no viņiem neatšķiramies, tad par ko ir runa? Tad mēs vienkārši, vieni labāk par otriem. Tāpēc izturēt, ja es saku, nav vienkārši. Tad, kad tev ir labi, tu mīli visus cilvēkus, tāpēc, ka viņi vienkārši uz tevi neatiec. Bet tanī brīdī, kad tev ir grūti palikt pie šiem principiem, ir daudz sarežģītāk. Un Kristus pats to nodemonstrēja. Tad, kad viņu sita krustā, viņa krustā sitēja gaidīja, ka viņš līdzīgi visiem pārējiem, ko viņi bija daudzkārt jau redzējuši, vienā brīdī neizturēs, nolādēs visus, piesaugs Dievu sodu, pateiks visu, ko viņš par to domā, cilvēks izmisuma brīdī ir izmiss. Un liels ir viņa pārsteigums, ka Jēzus konsekventi iztur līdz galam. Tāds ir šis pārsteigums, ka romiešu virsnieks, kas to redz, un viņš ir redzējis piedodiet daudzas lietas, viņš ir pārsteigts, viņš saka, šis patiešām bija Dieva dēls. Ne jau viņš tur oreoli redzēja, bet viņš pieši saprot, tas ir cilvēks, kurš konsekventi līdz galam ir savādāks. Un tieši tāpēc tā bija tā liela uzvara. Un šeit ir stāsts par to, ka arī mēs esam aicināti piedalīties pie šī jaunās pasaules tapšanas, pie šiem dzemdības sāpēm, izturēt līdz galam, nenogalināt to bērnu, ja tā drīkst teikt, tikai tāpēc, ka viņš mums dara sāpes. Lūdzu, vēl.
Man arī jāsaka, ka es esmu Dainis Zalktis. Mums bija sprāga diskusija, kuras gaitā ļoti daudz viedokļu bija, bet tādi konkrēti jautājumi neizkristalizējās. Bet tomēr es centīšos pateikt to, kas pajautāt to, kas man personīgi šķiet jautājums. Šeit bija tāda viena doma, ka šīs te eskatoloģija, tas ir pēdējo laiku notikumi vai mūsu liktenis varētu būt saistīts šeit ar tā kā individuālu attīstību, ja? Vai cilvēku gar izaugsmus pestīšanu. Bet ja mēs lasām šo te tekstu, tad tomēr rodas iespējas, ka tas ir kaut kāds notikums, kas skar visus kristiešus un ļoti daudzus cilvēkus, ka tas ir diezgan redzams notikums, ka tas nav tikai tāds garīgs notikums, bet tas ir diezgan tāds redzams notikums un tas tāds notikums, ka tā Kristus atnākšana būs, nu, pilnīgi skaidra, ka viņš atnāk. Un ja kāds saka, ka atnāk, bet man neliekas, kad kur tad viņš ir, ja tad tas nav īstais, ja, bet ja viņš atnāks, tad viņš atnāks tā, ka, nu, jebkuram būs skaidrs, ka viņš ir atnācis, ja. Nu, par to liecina visas pēdējās tās rindkopas. Ja tas ir tā, tad tas tomēr ir kaut kāds tāds notikums, kas varētu skart ne tikai garīgo, bet arī materiālo pasauli, mūsu visus cilvēkus. Tas varētu būt kaut kāds tāds sabiedrisks notikums, vai tas varētu būt kaut kas, ko, nu, droši vien tieši tā, šī iemesla dēļ, un vēl Jāņa atklāsim grāmatas kontekstā sauc par to apokalips, tajā nozīmē, ka tur būs liels jukas, un daudz cilvēku ies bojā. Un ja mēs skatāmies to 15. Pantu, ja, tad tur ir, tas ir, Jēzus sēdē Olīvu kalnā un runāja, ja, un tas ir laiks pirms Jeruzālēms nopostīšanas, un viens līmenis tā kā būtu, ka ir referents uz to, ka kristieši, ja jūs redzat, kad nāk un post svēto zemi, nu proti Jeruzālēm, tad mūkat lapās, lai jūs arī, kas saka, netiekat nu, nobendēti. Ja? Tas arī tā kā liecina par, un mēs zinām, ja, no aplēsēm, kad lai gan Jeruzalēm bija varbūt tajā laikā, bija ap 70. Gadā laikam, bija kaut kur bišķi pār 100 tūkstoši, tas aplēsi, ka tika romieši iznīcināja ap miljonu cilvēku. Tad visus, kas bija uz lieldienām sabraukuši. Ja. Tad arī, bet ja mēs lasām tālāk, ja, tad skaidrs, ka tomēr tad, te nav runa par to 70. Gadu notikumu. Tas ir runa par to notikumu, kas būs vēl kaut kādi, ja? Tad mēs domājam, ka visdrīzāk tas būs tāds notikums, kur iestiet cilvēku bojā. Un tagad es pie tā jautājumu, tā, man bija, tas galvenais jautājums bija 22. Ja šīs dienas netiktu saīsināts, neviens dzīvais neizglābtos, bet izredzēto dēļ šīs dienas tiks saīsināts. Un man liekas, ka 12. Bija. Jā, ne, 13. Bet kas izturēs līdz galam, tas tiks izglābts. Tad runa tomēr ir par kristiešiem, kam ir jāpaliek uzticīgiem Kristum un viņa mācībai līdz galam, un nav jāpakļaus viltus pravīšiem, nav jātec viltus Kristam, jā, nu, tam īstajam, jā. Tad nu, kā varētu komentēt šo te, kad, nu, to tieši pa to saīsināšanu, jā, un kontekstā arī atklās grāmatu, jā. Labi, paldies. Mans komentārs par šo jautājumu ir, īstenībā, tur vajadzētu diezgan daudz pastāstīt, bet mana galvenā doma ir, vai jūs zināt, kas notiktais 70. Gadā. Proti laikā, kad dzīvoja Jēzus, Herods bija uzsācis ļoti grandiozas Jeruzalemes tempļa pārbūves darbus. Un Jēzus laikā templis, protams, funkcionēja, bet viņā notika ļoti lieli darbi, pārbūves darbi. Šo pārbūves darbu dēļ izveidojās esēņu kopiena. Proti,
kaut kāda daļa no Jeruzalemes priesteriem devās trimdā, ja tā drīkst teikt, labprātīgi prom no Jeruzalemes, uzskatīdami, ka tas, ko šis bezdievas Herods tur ar templi dara, ir viena briesmīga bezdievība. Nepiekrita viņi tam visam, viņiem nepatika arī, ka tur nepareizais augstais priesteris tika ievēlēts un tā tālāk garš stāsts. Bet stāsts ir par to, ka Jēzus laikā bija ļoti daudz ebreji, kuri uzskatīja, ka tas, kas ar templi notiek, nav pārāk labi. Un viens no tādiem ebrejiem bija Jēzus pats, kurš kritizēja to, kas templī notiek un atceraties tur šķīstīja viņu un tā tālāk. Bet kāpēc es to pieminu? Tāpēc, ka apmēram 68. 69. Gadā, vai varbūt mazliet ātrāk, šie darbi tika pabeigti. Šie darbi tika pabeigti un saskaņā tradīciju templis piedzīvoja vienu ļoti lielu tādu svētku pasākumus, kuru mērķis bija tātad apliecināt, ka templis ir tagad ieguvis jaunu spožumu, kā saka, mūsu Pētera baznīca ir atjaunot, jauns jumts ir uzlikts, tornis paaugstināts, visas labas lietas. Un tas bija viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ ebreju radikāļi sāka sacelšanos pret Romas impēriju. Proti uzskatīdami, ka tagad templis ir nostiprināts, viņi uztvēra to kā zīmi, ka Dievs ir ar mums un ka mēs beidzot tos romiešus varam vienkārši patriekt ar rupju spēku. Un tur uzradās šie viltus glābēji, kuri sacīja, nāciet mums līdz, iesim karā, mēs tos romiešus beidzot piebeigsim, jo templis ir tagad pilnā krāšņumā un Dievs mājo savā namā. Neviens nevar viņam no turienes neko izdarīt. Un, protams, romieši, kuri turpat blakus Jeruzalemē bija uz blakus pakalnu uzcēluši savu Aelia Capitolina, savu milzīgo cietoksni, kas ietvēra sevī veselu leģionu, ievēroja, ka ebreji tur uz blakus pakalnu tagad aiztais vārtus ciet un pēkšņi saka, ka viņi vairs Romas varu neņemšot vērā. Viņi mierīgi viņus aplenca un pēc ļoti briesmīga aplenkuma tā pilsēta tika, kā jau sacīja, nopostīta līdz pamatiem. Un starp citu, tas, ko jūs tagad redzat, kā Jeruzalemes tempļa atliekas, raudu mūri un tā tālāk, visticamāk bija tas romiešu cietoksnes Aelija Capitolina, nevis pats templis, bet nu tas jākal cits stāsts. Bet šie cilvēki tātad panāca ar savu radikālismu, panāca to, ka romieši viņus nolīdzināja līdz ar zemi. Un no šīs lietas Jēzus brīdināja. Viņš sacīja, neļaujieties viltus risinājumiem. Nav ātru risinājumu. Nav tā, ka atnāks viens un tagad visus tavus ienaidnieks noliks tev pie kājām. Tās fantāzijas ir fantāzijas, kas beidzas ar katastrofu. Un viņš saka, ja jūs redzat, ka sākās tas, ka ebreji taisa sacelšanos, un jūs redzat, ka tur jau sākās karš, mūciet no turienes, cik ātri tas ir iespējams. Un baznīca tradīcija saka, ka viena liela daļa kristiešu paklausīja šai Jēzus pavēlē vai ierosinājumam un patiešām tika izglābti no šī visnotaļ lielā iespaidīgā slaktiņa, kas notika 70. Gadā. Un man ir sajūta, ka tā bija tāda ļoti uzskatāma zīme, ko vēlākie kristieši visu laiku atcerējās, ka īstenībā mēģinājums templi aizsargāt ar fiziskiem līdzekļiem ļoti bieži beidzās ar viņa pātrinātu sagrāvu. Tāpēc tas, kas ir tas īstais ceļš, ir tas, ko Kristus mums piedāvāja. Un Kristus, tad, kad atceraties, viņš nāca uz Jeruzalem, tajā pašā Olīvu kalnā, viņš skatījās pāri Kidrona ielejai un viņš raud par pilsētu. Viņš saka, ka Jeruzalem, ja tu zinātu, kas pie tava miera ir vajadzīgs. Jeruzalemē liekas, ka viņa zina. Viņiem vajadzīgs politiskais vadonis, jauns Jūda Makabejs, jauns spēcīgs politisks līderis, kas tagad vedīs mūs karā. Bet, ja es saku, tā nav taisnība. Tādā veidā mēs aizējam bojā. Tas, kas mums ir vajadzīgs, ir pavisam cits ceļš. Un to mēs, diemžēl, nepazīstam, un to mēs, diemžēl, noraidam. Un tāpēc es domāju, ka te ir vienlaikus stāsts par Jeruzalemes templi, par viņa sagrāvi, kas vienlaikus ir metafora vispār visiem lielajiem kosmiskajiem atkal notikumiem sabiedrībā un pasaules vēsturē kopumā. Un par to izturēšanu līdz galam. Jā, un tad tur bija garām ejot tas jautājums par to, vai tas ir subjektīvi vai objektīvs notikums. Tas ir notikums, noteikti, es atvainojos, tas noteikti ir objektīvs notikums. Respektīvi, Kristus atnākšana nav tikai kaut kāda tāda mana sapņu lieta. Tā ir objektīva realitāte. Kristus idejas, Kristus gars, Kristus pats,
vienā brīdī, kā jau sacīja, izrādīsies kā vienīgais sakarīgais risinājums. Bet pirms tam cilvēki izmēģinās visus iespējamos citus risinājumus. Nu, tāda ir viņu daba. Tu vispirms izmēģinās visu iespējamo veidu, kā savus ienaidniekus iznīcināt. Un tikai tad, kad tev tas galīgi neizdodas, nu tad tu varbūt pieņemsi tādu mēģinājumu ar tiem saviem ienaidniekiem tikt galā tā, kā Jēzus to sacīja, padari viņus par saviem draugiem. Tā kā, un tā izturība ir ļoti svarīga, draugi. Bet izturība nevis karā, tādā ziņā, ka tagad cīnīties ar tiem romiešiem un izturēt tur, kā tur tiek veidota tā leģenda par Masadu tur augšā. Kur, teiksim, tā tad tur ir turējušies līdz galam un uztaisījuši pašnāvību ebreju, teiksim, patrioti un tā tālāk. Ne tā izturība ir vajadzīga. Izturība palikt ar skaidru skatu uz to, kas notiek. Neiet līdzi trakajiem. Ja tev atnāk pilna māja ar huligāniem, tev nav jākļūst par huligānu. Tev ir maksimāli jāmēģina saglabāt veselais saprāts un domāt, ko ar viņiem darīt un kā kaut kā tikt galā ar situāciju. Bet ja tu vienkārši sāksi psihot, tad tie huligāni, kas ir atnākuši tavā pagalmā, visticamāk tev vienkārši paņems pie dziesmas. Tieši tāpēc, ka tu neesi piemērots tādai cīņai. Un ja mēs gribēsim ar varu iet pret visu pasauli, ja kristīgā pasaule gribēs ar varu iet pret visu pārējo pasauli, tad viņai ir ļoti sliktas prognozes. Mēs vienkārši esam, mums ir grūti iedomāties, ka tas viss tik vienkārši beigsies. Mums jāmeklē daudz kvalitatīvāk risinājumu. Un tas kvalitatīvākais risinājums ir tas, ko Kristus mums māca. Vēl viena grupa bija, ne? Jā, droši. Ja vēl divas, es vēl Sveiki, grupa Smilgas. Smilgu jautājumu jau lielā mērā dažādas citas grupas ir mēģinājušas uzdot. Tā pamatdoma mūsu jautājumā bija, kā, varbūt, lai Paičkungs varētu atkārtot, kā mums vienā brīdī pašiem nekļūt par viltus praviešiem, kā mums nekļūt par tādu liberālu kristiešu geto, saprotot, ka daudz latviešu luterāņu draudzi ticamāk šos tekstus, kurus mēs tagad lasījām, viņus interpretē savās draudzes nopietnēs citādāk. Un kā mums sarunāties ar šīm citām luterāņu un citu kristiešu brāļu draudzēm? Luterāņu geto. Jā, tas man patīk. Ļoti labs un ļoti grūts jautājums. Jo patiesībā tas ir ļoti pārdomvērts jautājums, un tāpēc tas ir tas stāsts, kā mums nekļūt par viltus praviešiem, un kā mums nenoslēgties, un respektīvi neuztaisīt arī šīs idejas par kaut kādu tādu pašpaaugstināšanos. Tā pamata ideja, jūs zināt, ir skaisti izteikta, ja? Sitīsim krustā, visus krustā sitējus, jo sist krustā ir nepareizi. Un pat cik nepareizi sit krustā, tad mums jāsit krustā visi tie, kas sit krustā, un tā tālāk. Respektīvi, cilvēka spēja sapīt kamolu ir vienkārši bezgalīga gandrīz. Un tāpēc Kristus mācīja ļoti vienkāršā veidā, ļoti vienkāršos tēlos, viņš sacīja, tas pamatuzdevums ir mīlēt savu tuvāko. Tas pamatuzdevums ir vienkārši meklēt kontaktus. Un te mēs, kā draudze, varbūt nedaram pietiekam daudz, gan kopīgi, gan atsevišķi, un par to mums ir jādomā. Mums ir jābūt vienkārši kopā ar citiem cilvēkiem, jo tas geto veidojas tieši tad, kad viens sēž pie viena galda, otrs sēž pie otra galda, un vienā brīdī viens otru vairs nedzird. Es domāju, mums ir jārunā par tām lietām. Viens no iemesliem, kādēļ es izvēlējos šos provokatīvos nosaukumus viltus pravieši un antikristus, tāpēc, ka es domāju, ka daudzi kristieši jauc. Kā lai es to izsaku? Tādu ticības nopietnību un īstumu, nu tādu lietu, ka man Kristus ir svarīgs, ticība, Dievs, evaņģēlijs, ir kaut kas, kas man ir eksistenciāli svarīgs. Viņi to jauc, šo svarīgumu, šo nozīmīgumu, viņi jauc ar radikālismu. Viņam liekas, ka tikai tie ir īsti kristieši un tikai tie tā pa īstam Kristu kaut kā augsti vērtē, kas ir neiecietīgi pret visiem citiem, kas neko citu nepieļauj, un kas neko citu nav gatavi domāt un runāt. Un tas, ko mums vajadzētu darīt kopīgiem spēkiem, ir parādīt, ka īstenībā tas skatījums, par ko mēs šeit runājam šajā nometnē arī, viņš ir ļoti
dzīvs, viņš ir ļoti, viņš ļoti liels upurs prasa no mums. Jo tā sajūta apmēram tāda, konservatīvie kristieši tur ir gatavi gandrīz savu dzīvību atdot. Man tas gan nav mans novērojums, godīgi sakot. Vai ne, tur visam citas lietas motivē, bet nu labi. Bet viņi tur ir gatavi atdot savu dzīvību. A tiem liberāļiem visi vienalga. Viņi tur guļ, viņiem visi vienalga. Viņi tād, espetīvi, tā, viņiem tā ticība ir tāda neīsta. Bet patiesība ir pavisam pretēji, draugi. Būt radikālam, tur aiziet savā teroristu šūniņā un tas ir, mums ir jāizdomā kaut kas. Tas visiem ir ļoti saprotams. Bet tieši tas ir ļoti grūti un ārkārtīgi liela spriedzi prasa, ja tu mēģini kaut kā tikt pāri kaut kādiem tādiem dabiskiem risinājumiem un vērsties pie pārdabiskiem risinājumiem. Dzīvot nevis pasaules garā, bet Dieva garā. Dzīvot nevis pa vecam, bet pa jaunam. Parādīt to, ka tā ir dzīva lieta. Ka patiesībā tieši tur ir tas uzticības jautājums. Es domāju, tas būtu ļoti palīdzoši daudziem cilvēkiem, kuri vēlreiz atkārtoši domā, ka viņi īsti nesaprot, manuprāt, līdz galam daudz schēmas, bet viņiem liekas, ka nu, tie skarbie, tie pa tām tradicionālām lietām iestājušie cilvēki, tie kaut kādā ziņā tādi, nu, tādi ticīgāki. Viņiem tas Kristus tāds laikam pa īstam ir svarīgs. Tad, lūk, es gribu sacīt, ka man arī Kristus ir pa īstam svarīgs, piemēram. Un īstenībā tieši tāpēc, ka viņš man ir svarīgs, es saprotu, ka es riskēju ar daudzām lietām kaitināt cilvēkus, radīt viņos negatīvas sajūtas, bet es saku to, ko es domāju. Es uzskatu, ka tiešām Kristus nomira par mums visiem, un tas ir baigi nopietni. Viņš nomira arī par tiem cilvēkiem, kas man nepatīk. Reāli. Un ja es viņus nemaz nemēģinu saprast un nemaz nemēģinu iet viņiem pretī, tad es savā ziņā nenovērtēju, ka Kristus viņu dēļ ir tik daudz devis. Tad ko tad es esmu devis? Es neko neesmu devis. Man nekas, es neko vēl neesmu upurējis no sevis. Ja? Tad respektīvi es gribētu sacīt, ka tāda pozitīva radikālisma nots varētu daudz cilvēks viņam dzirdīgas ausas atrast, bet pats galvenais ir vienkārši būt kopā. Bet... Ļoti grūts jautājums. Tu man pajautāji jautājumu, kā var cilvēku padarīt ticīgu? Kā var viņu paņemt līdz vienā garā? Mistērija. Mēs varam sludināt, mums vajag sludināt, mēs varam dzīvot, mums vajag dot piemēru, bet tas ir Dieva gars, kas to dara, un tā ir vienmēr mistērija. Mīļie draugi, vai visas grupas tika sadzirdētas? Paldies, mums ir jābeidz, mēs esam pāri termiņam, bet mēs vēl turpināsim rīt mazliet arī par to visu runāt. Paldies!